Re! Viss ēters ir te! Krievijas karā pret Ukrainu daudz ko izšķirs kaujas valsts austrumos. Valstu sarunas, lai gan turpinās, ir, kā to atzīst, Ukrainas sarunvedēji ļoti smagas. Visticamāk, Krievija joprojām cer kaut uz nelielu militāru uzvaru Ukrainas austrumos. Un no turienes aktīvi notiek arī iedzīvotāju evakuācija, un viens no pirmajiem galvapunktiem ir Zaporižie. Tur atrodas arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Aigars Kovaļevskis, un ar viņiem pat labi esam sazinājušies tieši raidē. Jā, sveiks, Gint. Kāda šobrīd ir situācija Zaporižie? Gal galā arī pat pilsēta ir viens no Krievijas armijas potenciālajiem mērķiem. Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Kaut Zaporižie atrodas tikai dažus desmitus kilometru no frontes līnijas. Situācija šeit ir salīdzinoši mierīga tādā ziņā, ka šeit kaut pašā Krievijas invāzijas sākumā šeit bija raķešu triecieni pa infrastruktūras objektiem. Aizvadītajās nedēļās pēc tam Žitomirā bumbas nav kritušas tik bieži. Šī ir vieta, caur kuru pirmkārt tiek evakuēti cilvēki no Mariupoles, kad viņiem rodas tāda iespēja vai no evakuācijas autobusiem vai privātajām mašīnām. Viens no pirmajiem apstāšanās punktiem šeit vienā no Zaporižas nomales tirdzniecības centriem. Atrodamies šeit laukumā, viņi šeit tiek reģistrēti, tiek teltī iedodas vispirms paēst, tad viņi tiek autobusos pilsētas, kuriem nepieciešams aizvesti uz tādām vietām kā skolas, lai viņus izmitinātu, pāris dienas atpūstos un dotos tālāk. Līdz ar to atvainojiet Zaporižjā. Zaporižas apgabals aptuveni puse, vismaz puse Zaporižas apgabala ir Krievijas spēku kontrolē. Tādēļ, protams, situācija ir saspringta. Šī frontes līnija apmēram ir nostabilizējusies un turās, taču ir bažas, ka varētu būt kāda ofensīva. Šeit ir arī Endogara, kur atrodas Zaporižas atomelektrostacija. Tas ir vēl viens bažavots, īpaši martā, kad tur trāpīja kāds lādiņš no Krievijas spēku puses. Līdz ar to, protams, situācija šeit ir saspringta, ir gaisa trauksmes, naktīs pilsētas apgaismojums ir izslēgts, kā daudzās citās Ukrainas pilsētās, protams, pilsēta ir tumša. Arī šeit, šajā stāvlaukumā, apgaismojums nav ieslēgts. Tas viss tiek darīts, lai mazinātu iespēju, ka varētu būt kādi uzbrukumi vai uzlidojumi, lai mazināt šādas te iespējas no iznīcinātāju lidmašīnām. Tāda lūk ir situācija šeit Zaporižā. Paldies tev, Gint, par reportāžu par aktuālo situāciju Zaporižā. Mūsu filmēšanas grupa turpina darbu.